Tas bija nikni, kā saka Sandis Kiebs, kurš ir niknākais spērējs pīlādžogas šeit, ja, kā es saprotu Sandi. Ja. Nu, parādi, uzēj augšā, tu jau te, viņš sēž, dāmas un kungi, Sandis Kiebs. Šova zagļa diena. Ja. Nesim tā reklāma tagad iet, Sandi. Wow! Paldies Sandim Kielpam! Sands Kielps! Šodien visi zog manu šovu, visi, kam tik nav slinkums. Nu, es tā piefiksēju par katru bišiņu un tā patiesībā Arnis un Aija laikam baigi patikt Sandim Kiopam, jo viņi bija tādi niknie šodien. Sandim visi patīk. Šodien visi piemin Sandi. Nē. Nenāc! Nevajag! Lūdzu, ie! Dieva dēļ, lūdzu! Nevajag, Sandi! Lūdzu, nepieminiet Sanda vārdu vairāk, ja šodien raidījumā. Mēs tev sapratām. Es tagad baidos, ko pieminēt un kas vēl atskries. jā. Jo es vispār gribēju piebilst, ka es redzēju, ka arī kā viņš stat. Kā tas pats vārdā nesaucamais skatījās Merilinu. Cierēja viņš uz viņas. Jā, bet tas tā. Bet, nu jā, bet te bija šoreiz niknāk. Bet viņi vēl turpina. Klausies, nezod šovu. Tātad. Izrādās, ka es zogu pats savu šovu. Ļoti interesanti. Šodien visi zog manu šovu. Visi, kam tik nav slinkums.